Re! Viss ēters ir te! Jākabilī blakus esošā Sakas sala ir pilnībā Daugavas ielenkta. Pār piebraucamiem ceļiem paldi ledus gabalu un vienīgais veids, kā nokļūt pie iedzīvotājiem, ir ar zemes sargu amfībiju. Arī Sakas salā daži iedzīvotāji atsakās mājas pamest. Turpina Dāvids Freidenfelds. Šobrīd mēs atrodamies šeit uz amfībijas, un šī jau ir otrā diena pēc kārtas, kad vienīgais veids, kā cilvēkiem pārvietoties uz Sakas salu, ir ar šādu amfībiju. Vakar viņiem tika piegādāta maize, ūdens un cita pārtika. Šodien daļa no viņiem atgriežas savās saimniecībās, lai pārliecinātos, ka traktoru tehniku neskar ūdens un lai no mājām paņemtu vērtīgās lietas. Upes ielenkumā dažas saimniecības no došanās prom atsakās arī šodien. Man nepagaidām nekādu postu nav. Es jau iepriekš visus graudus izgrābu laukā, iznesu laukumā. Visu malciņu arī augstāk sakrābu. Un kas, man ir tāda burju lieta, ka man nekād nav pagalmā ūdens. Man nav jātiek līdz sauzemei. Man tie ir lopiņi, es jūs nevaru atstāt. Man ir kaziņa, tā man ir baro. Tā. Vīstiņas ir, zosis ir, sunīts mans, divi kaķi, no kuras tad armiju var vienklāt. Viņa stāsta, ka kaimiņi uzticējuši savu māju atslēgas un šodien laikā viņa dodas teritoriju apgaitās. Citi ierodas pārvietot svarīgās mansus pēc iespējas augstāku vietu. Nepaspējāt laiku saizīt visam prom, jā? Nē, mēs ir netaisiem zīt, jo šeit jau nevar noslīt. Es jau kurus plūdes no 81. Gada visus esmu pieredzējis. Šajās dienās zemsargiem palīdz kāds vietējais, kurš dodas līdzi katrā braucienā. Nu, es vienkārši kā koordinēju, kur ceļš ir, kur rādu, kur braukt un tā tālāk es vietējies. Pieņemsim, spīdīgais man jau ne ar ko vai šinī mūžā nenobiedēs, es jau nebraukšu nekur nekad. Vietējie stāsta, ka cilvēki no namiem, kuros ūdens jau ieplūdz, evakuējušies jau vakar. Drošībā nogādāt arī vairāki suņi un kaķi. Dāvids Frenfels, Dinija Emeļjānova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.